Mēs esam 2018. gada 28. janvārā ar kārtu 8.1 kārtības punkti. Paldies, kolēģi, par darbu divās komitējās. Nebija viedlis, nebūt ne. Pirmais punkts par budžetu. Tātad budžeta lēma projekts sastāv no divām daļām precizēto 2017. gada budžetu apstiprināt. Tātad precizētais. Ir skaidrs, par ko es aicinu balsot? Varam balsot? 17. gada precizēto budžetu apstiprināt. Jautājumi? Nav. Varam balsot, kas par? Pastūri par? Pret? Nav. Paturas? Paldies, viens atkurs. Ir mākārās atkurs. Labi. Un 2018. gada budžeta paldies par diskusijām komitejās, viedokļu dalījās, deputātu kopumā komitejas par budžetu nobalsoja, vai ir jautājumi par 18. gada budžetu? Ja nav, tad es aicinu balsot tad 2018. gada budžetu apstiprināt. Kas par? 7 par, paldies, pret, 2, ināma pierakstī. Paldies, lēmums ir, pieņemts, paldies. Ejam tālāk nākamajiem pēcskārtības jautājumiem par lokālu plānojumu pilskāju atcelšanu. Var tad atcelt 3 nītas novadomas nomes lēmumus, kas saistījās ar lokālu plānojumu. Jautājumi? Nav, tad es aicinu. Tā ir pirmā daļa. Tas ir otrais dienas kārtības punkts par lokālu plānojumu pilskāju atcelšanu. Tātad atcelt šos te trīs nītas novadomas lēmumus. Kas par? Tātad vēlreiz atceļām 10. jūlijas 12. gada lēmumu. Punkts numuri, protokols numuri 12.14, 14. augusta 17. gada lēmuma numuri 75, protokols 15.12 un 11. septembra 17. gada lēmuma numuri 77, protokols 15.2. Varam balsot, kas par atcelšanu? 6 par. Tā ir nākā, to būs pierakstīt. Pret. Kas ir pret? Nav. Kas atturas? 2 atturas, paldies. Un nebalso? Un es nebalsoju. Un es tomēr gribētu paskaidrot, kāpēc es nebalsoju. Lūdzu. Es nebalsoju tādēļ, ka viņš šis te mums priekšādētāji lopētājs pasākums jau no pašiem pirmsākumiem bija lēmts neveiksmē, jo tas bija sasteigts. Nepārdomāts, necaur skatāms lēmuma projekts virzīts nesaprotamos veidos cauri, neuzrādot ne konkrētā uzņēmuma iesniegumus un tā tālāk. Es jau iepriekš teicu, ka tas viss izskatās pēc viena liela farsa. Un man personīgi nav īsti pārliecības, vai tagad, kad deputāti jau kuru reizi balso par šo te, un arī tagad, manuprāt, viņš ir sasteigts, jo netika, visiem man netika pajautāts par tiem cilvēkiem, kurus konkrēti tas šis te lēmums skars iedzīvotāji, kurus skar, rinvalda robeža, maini. Manuprāt, arī patreiz viņš ir nepārdomāts un sasteigts. Un es neesmu personīgi pārliecināts, ka arī šis te balsojam būs ar laimīgām beigām. Paldies. Lēmums ir pieņemts, ir tālāk tātad par nītas no teritorijas plānoju grozījumu uzsākšanu, tātad lokālu plānoju vietā uzsākt teritorijas plānoju grozījums.
Un četri punkti. Pirmais punkts tad tā pļautus sāk grozījuma izstrādi Viļvāna ciemā par teritorijas plānu grozījuma izstrādi sabiedrībai apstiprināt teritorijas plānu Dievita Kalei, apstiprināt darba uzdevumu. Un ceturtais bija nodrošināt, ka teritorijas plānu grozījuma finansēšana finansē ierosinātājs atbildīgais domas priekšsēdētājs. Jautājumi? Papildus vēl bija runājot un komentējot par to, ka mums vajag apzināt, cik tas maksās. Mums ir šīs kā paršu pārtūkāšu, mums ir pārējās. Jā. Bet tas mums radīja zaudējumus. Šo zaudējumus arī vajadzētu sākt ierosināt. No, šobrīd to mēs neesam ielikuši. Es domāju, ka ir loģiski, jā, kaut vai, teiksim, tās pašas kartas pie sienas, nepateikšu, vai 15 eiro, vai 20, ka arī, nu, jā, tie ir mūsu izdevumi, bet es to nosaucu. Es to nosaucu par atbalstu uzņēmēju darbībai minimālu, bet tomēr atbalstu. Labi, vai ir jautājumi? Vai domas priekšādātājs ir gatavs uzņemties 100% atbildību par visām izmaksām, kas būs papildus šīm te lēmumam, šīm te sekām, sakarā ar Mītis Nolda Grīngvalda cīvā Robert Mājas. Es arī jautāju. Vai domas priekšēdētājs ir gatavs finansēt un mēst atbildību par to, ja radīsies papildus izmaksas sakarā ar šī te plāna realizācija? Kāpēc? Nē, tas mums jautājums. Kāpēc? Tāpēc, kad, kāpēc man jāuzņemas? Es virzu lēmumu projektu. Mēs, jā, mēs pacēlām vienu lēmumu, tagad tiek virzīts nākamais lēmums. Vēlreiz, kāpēc bija jāceļ lokāli plānojums, tāpēc, ka vienlaicīgi ar mums, kā es sacīju komitējās, vienlaicīgi ar Nītis un Vodu, ciemu robežu maiņa ar lokāli plānojumu izdarīja Mārupas pašvaldību un Saldus novada pašvaldība. Nu, nevar tā būt, ka trīs pašvaldības dažādās Latvijas vietās vienādi izprot vienu to pašu likumu par teritoriju, par ciemu robežu maiņu, nu, tā nemēdz būt tāds sagadīšanās. Un tas, ko tāpēc arī mēs sacēlām, jo mēs neesam vienīgie, un par izmaksām es dzirdēju tavu jautājumu, lēmumu mēs pieņemam kolēģiāli, jautājums tika uzdots, es šobrīd neesmu apreikinājis, ka neesmu gatavs pateikt, kāds varētu būt eventuālās, teiksim, mūsu papildus izmaksas. Bet tā kā jūs lēmat, tātad, vai jūs lēmsiet par teritorijas plānu, grozījumu izstrādi, tātad to finansē izstrādātājs, es esmu gatavs piegatavot atbildi, kādas tad varētu būt nākamās izmaksas. Un ja arī izmaksas būs, tad es gribētu sacīt, ka mēs kā novads, kas atbalsta, vai kā deputāti, kas atbalsta uzņēmējdarbību, jau kāda veida, un tajā skaitā lielākais nodokļu maksātājs Nītis novadā to mums ielast, ka mēs arī esam gatavi elementārās lietas, piemēram, karšu nomaiņu nofinansēt. Vai tā ir problēma? Vai tas ir princips? Vai, nē, tas nav princips. Princips ir par to, ka, ja jūs domājat deputātiem lēmt ar šo te jautājumu, vai jūs varat garantēt, ka vienīgās izmaksas, kas radīsies no šī te lēmuma realizācijas, ir tās izmaksas, kuras gatavs sekt uzņēmums? Vai jūs esat gatavs dot garantijas, ka tur nebūs vēl papildus izmaksas, kas piemēram? Mēs redzēsim, vai es jau nezinu, es jums jautāju, vai tas papildus izmaksas. Jūs teicāt, ka jūs nespējat šobrīd uzrādīt. Šobrīd tāpēc. Man vārši ir, ka šādas te izmaksas noteikti radīsies. Saskaņā ar jūsu, tātad, ja jūs nobalsosiet pašo lēmumu projektu, teritorijas plāna grozījuma izmaksas, sēdz izstrādātājs. Tātad tā ir informācijas paketa, ko saka to, ko iesniedz gada beigās pašvaldībai. Arī visas sabiedriskās apspriešanas, to sēdz izstrādātājs. Lai es varētu saka, tas, ko es šobrīd redzu, iespējamās izmaksas ir Grīnvaldu ciema kartes nomaiņa pie sienas. Tas, kas man pirmais būtu, ko es redzu. Un otrais iespējams, kā teritorijas plāna saistošu noteikumu izdruka divos eksemplāros. Nīcas bibliotēkā, lai viņi būtu sabiedrībai pieejami un notaini bibliotēkā. Iespējams arī, ka mājas labas nomaiņa. Un iespējams? Tas ir tas, ko es šobrīd redzu. Un tas ir šobrīd, ko jūs redzēt, bet vai jūs pajautājiet speciālistiem, kā tas vēl varētu būt sēkšu visam?
šo jautājumu uzdevu komitejā, tu uzdevu šo jautājumu teritorijas plānotāji. Jā, bet... Es esmu gatavs līdz nākamajam mums, es esmu gatavs piestrādāt pie šī. Jā, bet tad jau būs jau noticis. Nu, vai tāpēc mēs neļaujam uzņēmumam attīstīt? Manuprāt, jūs liepļojat par to, ka jūs tik ļoti atbalstīt uzņēmējus. Mēs skaidri zinām, ka... Tā arī netika virzīt tālāk ļoti daudz jautājumu, pat arī tie, kur tika virzīt no lielākajiem turisma nozareju strādājušiem uzņēmējiem. Es nezinu, kas tika, vai kas netika virzīt šeit kurs, bet es zinu to, ka SIA TPS Office laivas šobrīd uzņēmējdarbību veids pašvaldībā piedarījušā īpašumā upes krasta. Šobrīd? Jā. Šobrīd? Tieši tā. Ielīdz. Tas ir sakars par atbalstu uzņēmējdarbībai. Vai varam šobrīd stādēt, tas ir par atbalstu uzņēmējdarbībai. Paldies, Renāli, jautājums. Es aicināju sagatavot uz nākošo sēdi šo administratīvo līgumu, ko noslēgs ar finansētāju šī teritorijas plānotāja maiņas sakarā. Un tajā līgumā paredzēt punktu, kurā ir ierakstīts visas saistošās izmaksas, kas saistīts ar šo, ko kas pašvaldībai rodās veidojot šo teritorijas plānu apmaksāt uzņēmēji. Bet to jau ietver 4. Punkts. Nē, bet to līgumu vienkārši apstiprināt, tad iedot nākošā domas sēdēm. Labi, vai šobrīd par šādu lēmumu projektu, tātad ar šo korekciju, kas sēdz ierosinātais, mēs varam apstiprināt, lai ļautu uzņēmumu darboties, jo informācija principā ir izstrādāta, ir jānomaina gramatiski izstrādātājiem tikai nosaukums. Savreiz aicināt kolēģis pārdomāt, ko mēs visi kopā darām, jo šis jau būs 4. Lēmums, par kuru mums aicina tos priekšsēdētājs balsot. Iepriekšējie visi bija lēmti neveiksmēji, tad steigas un citiem faktoriem tiešām konkrēti sagatavot, dot mums visu materiālus, kurus mēs jautājam, un tad virzīt un balstot. Ok, labi. Tagad nevis tikai nodrošināt teritoriālu grozījumu apmaksu, bet arī citas saistītos izmaiņas, kas radīs. Tas ir tad līgumā, ko slēgas ar uzņēmēju par apmaksu. Nē, tagad viņi tur juridiski par mēs... Bet pēc ceturtā, tas jau apjūt? Tad ierosin? Es ierosinu nākošā domas sēdē februāra sākumā to līgumu apstiprināt mums deputātiem. Vai jūs gribētu līgumu stiprināt ārkārtas sēdē, arī tāda ir iespēja? Nu, vai tas ir tik steidrīgi? Nu, ja mēs pieņemam, ka mēs ļaujam strādāt, tad nākamais solis būtu līguma noslēgšana. Nu, ja tā ir soļa... Tas līgums vairs nav dodas, vai nav? Nē, nu, viņš jau nav. Tā. Nu, tad ielēkam tagad šo punktu, ka tā apmaksāt arī citas saistītos izdevumus. Un visu liekam iekšā, un tad nevajag atsīšot par to līgumu vēlreiz lēmt, jo viņš jau šeit ir iekšā. Tātad papildināt, nodrošināt, kā teritorijas plāna grozījumu izstrādes un ko vēl saistīto izdevumu saistīto? Viss, kas ir izdevums saistās ar teritorijas plānu izstrādi, kas rodas pašvaldībai izstrādājus, ka jāsēdz ir ieinteresētāji personēs. Ierosinātāji. Tad vēlēs arī tie cilvēki, kurus konkrēti skars šīs teritorijas izmaiņas uz kārtas, respektīvi, tur viņi saka, ka tās ir priekšsīgas, ok, mēs ticam, ka tās ir priekšsīgas, bet kad viņi bija atnākuši, mēs jautājām viņiem, vai tas ir vienīgais iemesls, un atbilde nebija simtcentīgi, jā, tas ir vienīgais iemesls. Viņš ar to, tur tie cilvēki, kas dzīvo tur apkārt, arī viņu dzīves kvalitāte teorētiski var mainīties, mainoties šim te teritoriju plānu, mainoties cienu robežām. Arī tur, vai ir runāts ar šiem cilvēkiem, sagiet, kad ir kaut kāds vēstums, vai ir šaugas? Cilvēki ir informēti, ir divi cilvēki tākās teritorijas plānotāji informē komitejā, tātad pierobežnieki ir informēti teritorijas plāna teritorijai, un divi no šiem zemīpašniekiem ir ieradušies un runāšana.
Tur gan viens rīkspiebils, viens no variantiem, jo deputāti iedziļinājāties, viens par variantiem paredzēja, ka teoretiski neskar nevienu to īpašnieku interesu, tur tad viņš ir gan kārtē izskatīsies amizanti, viņš būs tāds par ceļu un tad tā. Nu jā, man jautājums vai tāpēc, ka izskatās amizanti, tie tikai tāpēc vien nepieņemt lēmu. Tur jau pastāv trīs iespējas. Nu, tas ir pēc darba uzdevumi, trīs varianti jāsaka to. Labi, tad ko mēs darām precizējam lēmumu projektu, ja precizējam, Ināra varat vēl vēlreiz nolasīt, kā es sacīju? Nodrošināt, ka te plāna grozījumi izstrādi. Izstrādes un ar visus ar to saistītos uz izdevumus finansējos nākais. Izdevumus finansējos. Ir ierosinātājs būs domām? Vai ierosinātājs ir sijātoru zilvesti? Ierosinā, mēs esam lēmumi. Ja tu esi plāni, ko astrādē, kādu sanāk? Ierosinātājs ir sijātoru zilvesti. Sanāk, jā, labi. Ierosinātājs ir viņi, mēs esam lēmumi pieņemt. Ja tu izstrādās jau pēc mūsu iniciatīvas? Nu, tur sanāk jūrīt, es nezinu, vai jūrīt. Ka teritorijas plāna grozījumi izstrādes un ar to saistīto izdevumus un ar to saistīties izdevumus finansē ierosinātājs. Un atbildīgais domas priekšsēdētājs. Un līgumā, tad, kad būs līgums gatavs, tad es esmu gatavs saistināt uz pārkārtas sēdi. Ja tas ir neviens, Labi, vai ar šādu korekciju, vai ir skaidra korekcija? Varam iet tālāk, varam pieņemt šādu lēmu projektu. Es saprotu, ka debats diskusija beidzās varam slēgt, ja? Kas par? Paldies, balsojam. 1, 2, 3, 4, 5, 6 par. Pret. Nav atturas. 2, Ināra, pagūt piepilsēt. Un nebalso atturas. Un nebalso. Viens deputāts, paldies. Tā, Inga un Laura apturas un Jebavs un Jonas. Paldies! Nākamais, viens arī punkts 4. Par nekustamo īpašumu sadalījumu sadalīšanu. Pagal atļaut atdalīt. Zemes gabalu īpašumam, kurš sastāv no zemes gabaliem vairākās pašvaldībās. Jautājumi par lēmumu projektu. Nākamajā balsot, kas par? Paldies, Devi, par lēmums beidzi. Par nosaukumu piešķiršanu ceļa notēm pagastā tātad piešķirt. Ceļa, kurš atrodas uz diviem kadastra apzīmējumiem, nosaukumu Bernātu sūkņu stacija šeit. Jautājumi? Tā, varam apstiprināt, kas par? Paldies, Devi. Devi bija par Lauri. Paldies, Devi, lēmums beidzi. Par amatu sporta centrā, tāpēc sakārtot lietas, šāds lēmuma projekts, kurš rūpēsies par sporta zāli. Jautājumi? Nav, ja nav tad saicinu balsot, kas par? Paldies, Dievi, par lēmums pieņems. Par pirmskolas izglītības iestādi, tātad noteikti mēneša augumu skolotāju palīdzību. Jo tad šobrīd mēs minimālā sāles izmaiņā tā sakrīt ar minimālu algu darbiniekam, kurš atdod patiesībā par bērnu dzīvību un veselību. Jautājumi? Nav. Varam balsot? Kas par? Paldies. Astoņi par vai vienu? Deviņi par. Lēmums ir pirmais. Un pēdējais. Par mīnas novada vietēju projektu konkursu mēs savam novadam. Es saprotu, ka bija gramatiskas kļūdas. Jā. Tur bija palikuši gadi, Laura, tās jūs palikt. Jā. Jā. Tās, jā. Kurā, kuros pievienojumās paskaidrāt deputāti arī? Pirmā un astotā un devītā pielikumā bija palicis. Nosakumos bija palicis septiņieks. Es tevi sedījus vairs gads, bet tas ir skaidrs. Jautājumu par projektu konkursu. Tad es aicinu balsot apstiprināt nolikumu, pielikumu 10 lapas ar šīm korekcijām un vērtēšanas komisijas
nula. Fonda budžetā ir apstrādāt 6000 eiro projektu konkursa izdrošanai. Jautājumi? Kas var? Paldies, deviņi par, lēmums ir pieņemts, un man šķiet, ka vienas kārtības mēs esam arī paldies.